Mēs tūlīt iesim trešajā smagajā kara ziemā Krievijas karā pret Ukrainu. Kādēļ mēs neesam bijuši spējīgi visus šos trīs gadus to apturēt? Manuprāt, atbilde ir ļoti vienkārša un ļoti tieša, jo Vladimirs Putins nevēlas izbeigt karu. Viņam ir maniakāli, maldīgi plāni attiecībā uz Ukrainu un uzskati par Ukrainu, kas ir veicinājuši viņa ambīcijas pēc teritoriālās paplašināšanas un liekt Ukraiņu tautai savas nākotnes noteikšanu. Ukraina nepārprotami vēlas virzīties uz rietumiem, vēlas iestāties NATO, vēlas iestāties Eiropas Savienībā, un Putins to neatbalsta. Viņš ir devies karā ar šo maldu, ka Ukraiņi nav atsevišķa tauta, ka viņiem nav savas identitātes. Tie ir maldīgi uzskati, kas veicina šo briesmīgo karu. Kad braucam uz Ukrainu, un mēs braucam bieži, dzirdam, ka Ukraiņi nemitīgi jautā, kāpēc ASV neļauj mums izmantot tālas darbības rādījus ieročus, lai mērķētu pa militāriem objektiem Krievijā. Kā jūs to redzat? Vai ASV vajadzētu to atļaut? Speaking for myself and also wearing my hat as the president of NATO's parliamentary assembly. Runājot arī kā NATO parlamentārās asamblejas prezidents, es varu teikt, sākotnējā ASV un citu sabiedroto nevēlēšanās ļaut neierobežot izmantot sabiedroto Ukrainai piegādātos ieročus bija mēģinājums ierobežot karu, neprovocēt krievus to paplašināt un mēģināt nodrošināt, lai mēs netiktu ievilkti tiešā konfliktā un karā ar Krieviju. Tomēr es uzskatu, ka ir jārēģē uz Vladimira Putina uzvedību Ukrainā, kas neizrāda nekādu līdzību dzīvotību un žēlistību. Es domāju, ka važām ir jākrīt un Ukraiņiem ir jāļauj reaģēt un mērķēt uz militārām iekārtām, dislokācijām Krievijā, lai glābtu dzīvības Ukrainā. Es personīgi atbalstu šī ierobežojuma atcelšanu un brīvas varas došanu Ukraiņiem. Mums nesen bija intervija ar bijušo Ukrainas ārlietu ministru Dmitro Kulebu. Viņš sacīja, ka viņam šķiet rietumi patiesībā nevēlas, lai Krievija zaudētu, jo baidās no tā, kas notiks pēc tam. Vai jūs redzat, ka Amerikas Savienotajās valstīs arī ir šī izjūta? Ja ir cilvēki, kas tā jūtas, viņi atrodas tādā sabiedrībā, ar kuru es noteikti nesaskaros. Nē, es gribu redzēt Vladimiru Putinu pazemotu un es vēlos, lai viņš zaudē šo karu. Es uzskatu, ka likmes ir ļoti augstas un uzskatu, ka ir muļķīgi spekulēt ar to, kas notiks pēc tam, kad viņš zaudēs un tāpēc varbūt viņam nevajadzētu to darīt. Ņemot vērā viņa brutālo izvirtīgo uzvedību Ukrainā, mums ir nepieciešams, lai viņš zaudētu. Un lai kāds būtu viņa liktenis, viņš to ir ļoti pelnījis. After he loses, and therefore maybe he shouldn't. Paldies. My pleasure. Paldies.